sāpes ir labas. Un tas bija attiecībā uz volei treniņiem. Bet es domāju, ka Ivars Ievas apmēram runā par to pašu sakarā riskiem. Un tagad mums vajadzētu uzklausīt kā Ivaru Ievu, kur stāstīs par cilvēku drošību visu sabiedrībā. Tā jēdzien universalizāciju un arī tas Latvijas gadījums. Jā, paldies, Māra. Es iesākumā, mana prezentācija arī būs vairāk vai mazāk orientēta uz pašu šī konceptu izstrādi, bet es sākumā iesākšu divām empīriskām lietām, lai, nu, kā lai to saka, parādītu, ko īstenībā, nu, kādā veidā mēs varam skatīties šo jēdzienu. Šis raugoties uz tā 2010. Gada aptauju, kas ir pabalsts saņēmēja īpatsvars Latvijā starp krīzes skartajām ģimenēm. Mēs esam trešie. Te ir runa par visām Centrālu un Austrumu Eiropas valstīm, ieskaitot arī Turciju un bijušo Dienvidslāviju. Proti, tas nozīmē to, ka pie mums ir ārkārtīgi daudz cilvēku no trilcīgajiem, kas saņem kaut kāda veida pabalstus no valsts. Par mums vairāk ir, un tikai par kapeiku vairāk ir Čehija un Slovēnija, kas ir, kā mēs to zinām, pašas turīgākās mūsu reģiona valsts. Taču tagad es jums nodaru mums tieši otru, jau no pieminēta Eirobarometra. Tas ir šis cipars, kas liecina to, ka Latvija faktiski ir, neraugoties uz to, ka mums ir tik daudz pabalstu saņēmē Latvijas to iedzīvotāju īpatsvars, kas saskata sev risku tuvākajā nākotnē ieslīgt nabadzībā, ir pats lielākais, viens no pašiem lielākajiem Eiropas Savienībā, proti 45%, kur vidējais Eiropas Savienībā ir 25%. Kas liecina to, ka mums būtu pamats uzdot jautājumu, vai Latvijas sociālā politika padara cilvēkus drošākus, un ja ne, tad priekš kam viņa vajadzīga. Ja? Tas ir, protams, retorisks jautājums šajā brīdī, es netaizos uz to, tas niek kaut kādu atbildi, es neesmu sociālo politiku nācis runāt, bet tīri par to, lai parādītu, ka īstenībā tas tradicionālais priekšstats kāds reizēm valda, proti, jo vairāk būs pabalstu, jo vairāk būs drošāk un viss ir jutīsies aizvien labāk, ir, nu, vismaz tīri empīriski izskatās diezgan vienkārši falsificējams, nu, un gal galā cilvēki saņem pabalstus, bet droši nejūtās. Līdz ar to, tas mans teorētiskais piedāvājums raugoties uz šī paša jēdziena, nu, padarīšanu universālāku un detalizētāku izstrādi būs saistīts ar tā saukto riska sabiedrību. Kas tas tāds ir, es pastāstīšu mazliet vēlāk, es tikai gribu pateikt dažas lietas, par kurām jau tika runājuši pirms manis gan Žaneta, gan Gatis, proti, ka pats cilvēku drošības jēdzienas lielākoties literatūrā šobrīd patiešām tiek attiecināts uz attīstības valstīm, un tajos gadījumos, kad viņš tiek attiecināts uz attīstītajām valstīm, viņš lielākoties runā par kaut kādām migrantu kopienām, kas attiecīgajā valstī, nu, tur piemēram, nezinu, turku imigranti Vācijā vai kaut kas tam līdzīgs, kas nejūtas droši, zinām, apsvērumu dēļ. Bet tas liek mums uzdot jautājumu, vai mēs varētu, piemēram, attiecināt šo jēdzienu pilnvērtīgi arī uz Latviju. Un tas, šis jautājums, un arī uz, nu, kā lai to saka, attīstītām un, nu, kā lai to saka, tuvu attīstītām, demokrātiskām valstīm, un kas ar šo jēdzienu būtu jāiesāk, kā viņš būtu jāsaprot. Un te mēs atgriežamies pie tās slavenās 2003. Gada inovācijas, kuras tu viņi pats to nepateica, bet 2003. Gada tauts attīstības pārskata redaktori bija pat Mārs Sīman, kura tad arī lielā mērā ir tā, kas, kurai pateicoties, mēs esam ieguvuši šo drošumspējas konceptu. Proti to, ka, nu, cilvēku drošība, teiksim tā, ir atkarīga nevis tikai no tā, vai viņam ir pietiekoši, nu, tā teikt, nodrošināts viņa pamata vajadzības, un vai nepastāv vardarbības, tiešas vardarbības draudi, pirmkārt militāras vardarbības draudi, bet gan, ka cilvēka drošībai, cilvēka drošībai ir aizvien vairāk nepieciešams arī viņa paša spēja rīkoties un kaut kādā veidā atbildēt par savu rīcību. Un tieši tādēļ, tas mans pieņēmums, kuru es izstrādāju, ir šis pieņēmums par to, ka spēja saprātīgi riskēt, ir viens no drošumspējas avotiem. Tā ir viena no lietām, proti, kā no cilvēkam, lai viņš justos droši, ar to cilvēka drošība atšķirās, piemēram, nezinu, no mājas drošības vai no automobīļa drošības, ka cilvēka drošība ir atkarīga no viņa paša spējas brīvi rīkoties un pieņemt lēmumus. Un lēmumi, kā mēs to zinām, cilvēka lēmumi ir, nu,
saistīta ar kaut ko tādu kā risks. Un te ir arī tāda lieta, ka empīriski mēs paraugamies, tad nu, faktiski mēs no visām nodarbināto grupām, tā grupa Latvijā, kas jūtas savā dzīvē visdrošāk patiesībā ir uzņēmēji, proti ir cilvēki, kas paši ir iesaistīti zināmās, no tā teikt darbībās, kas saistās ar risku. Visnedrošākie, protams, ir bezdarbnieki, tie pabalstu saņēmēji. Un līdz ar to uz šī te pieņēmumu, ka riskēšana ir viens no cilvēku drošības elementiem, es esmu mēģinājis teiksim tā, izveidot trīs, no trim, nu, izmantojot trīs dažādu teoriju elementus, lai padziļinātu šo jēdzienu un lai paskatītos, uz kuriem tad vajadzētu skatīties tiem empīriskajiem pētījumiem. Pirmkārt, tā jau ir šī cilvēkdrošības koncepcija, kura ir attīstījusies pēdējo 20 gadu laikā nepilnu. Otrām kārtām tās ir šīs riska sabiedrības teorijas sociālajā teorijā, kas lielākoties saistās ar Ulrichu Beku un Antoniju Gidensu, kas saka, ka faktiski mūsdienu sabiedrībā daudz nozīmīgāk ir netik daudz vairs labumu pārdalīšana, kā tas bija no Marksam vai ne, un industriālajā sabiedrībā. Bet tas, ar ko mūsdienu sabiedrība visvairāk nocīnās, ir risku sadalīšana. Proti cilvēki, kas uzņemās riskus, ar sociālām sekām, proti, nu, un tā ir viena no lietām, kas, kā mēs to zinām, ir pietiekoši lielā mērā skāra arī mūsdienu globālās politikas dienas kārtība. Un trešā lieta, kas ir, manuprāt, diezgan būtiski, ja mēs gribam šo jēdzienu padarīt tādu universālu pielietojumu, ir tas, ka drošība noteikti nebūtu aplūkojama kā pilnīgi objektīvs jēdziens. Un, proti, drošība drīzāk, nu, par ko runā šīs Kopenhāgenas skolas starptautiskajās attiecībās, drošības teorētiķi, kas runā par to, ka drošība lielos vilcienos ir sociāla konstrukcija. Tajā ziņā, ka nu, sabiedriskajā telpā tiek mēģināts dažādus jautājumus padarīt par drošības jautājumiem. Nu, piemēram, tā pati vide. Kā jūs to zināt, līdz 70. Gadiem stingri ņemot, vide netika uzlūkota kā būtisks draudz politiski, kas būtu jārisināms politiskā līmenī. Ja? Gluži vienkārši likās, nu, tā teikt, ir citi draudi, kas tobrīd ir aktuāli, proti, nu, ir iekšdem koprodukta pieauguma sociālā drošība, tas ir nozīmīga vide, ir faktiski līdz tam brīdim neparādās. 70. Gados milzīgs vilnis, kad vide kļūst par drošības jautājumu un kļūst sekuritizēta, es nezinu, vai starptautiskajās attiecībās viņi tā saka, vai drošībiskota. Jā, proti, padarīt par... Drošībiskota. Jā, ja jums tā patīk, Felicijāna, tad jūsu dēļ īpaši drošībiskota. Nu, lūk, un proti, un tieši tādu pašu jautājumu, nezinu, arī attiecībā uz individu, smēķēšana, piemēram, vai ne? Kurš uzskatīs smēķēšanu par kaut kādā būtiskā veida apdraudošu veselību, piemēram, nu, nezinu, 50. Gados? Nu, fakti lielos vilcienos nevienas. Šobrīd tas ir jautājums, kas tiek uzskatīts par draudu, ar ko individiem iznāk, no tā teikt, rēķināties, kas tiek uzsvērts un tā tālāk. Dažādi, un tie, protams, šāda veida draudi, bet vesela virkne arī dažādi veidi nu, tehnoloģiskiem draudiem un tehnogēniem draudiem, nu, tāda draudi kā dažāda veida radioaktivitāte. Tādi draudi kā tehnoloģiju neprognozējamās sekas un tā tālāk, un tādi draudi kā pārtikas kvalitāte. Ja? Tie ir draudi, kas ir ļoti lielā mērā radušies specifiski modernai sabiedrībai, un viņi ir nu, tātad, parādījušies kā cilvēka drošība apdraudoši faktori tikai vienā kaut kādā noteiktā brīdī, tādēļ, ka kāds to ir padarījis par drošības jautājumu. Nevis tādēļ, ka no, tātēļ, pastāv kaut kāds objektīvs stāvoklis, ko mēs varētu saukt par cilvēku drošību. Nu, šī te apsvēruma dēļ, tad, nu, mēs runājam nu, par risku, kā par zinām vien antropoloģisku pamatlielumu, par ko runā, nu, tā teikt, pirmkārt, ir ekonomisti, zinu, noteikti daudz vairāk par mums pastāstīt, kā tad, nu, ekonomika raugās uz risku, vai ne? Gal galā arī visas mūsdienas sociālās drošības un sociālās palīdzības sistēmas faktiski veidojušās kā apdrošināšanas sistēmas. Ja, proti, ka mēs, nu, tā teikt, izrēķinām, ko, kā mēs varam apdrošināties pret risku zaudēt darbu un tā tālāk. Tas ir, nu, tā teikt, nespēja prognozēt savas rīcības sekas ir, kā lai to saka, viens antropoloģisks pamatlielums, kas ir, nu, kā ko sociologi sauc par šo te pretstatu starp laiku un informāciju. Proti, mums nekad nav tik daudz laika, lai uzzinājot pilnībā kontrolēt savas rīcības sekas. Bet, nu, tā lieta, kas ir raksturīga tieši modernajām sabiedrībām, ir šie apdraudējumi, kas aizvien vairāk kļūst nevis kaut kādā veidā dabiski, bet gan sociāli.
Proti, nu, ja mēs paskatāmies, nu, kas tad gal galā izprovocēja šo lielo 2008. Gadu no sākuma finanšu, pēc tam ekonomisko krīzi, to izprovocēja arī nu, daži ļaudis, nu, tajā pašā Wall Streetā, vai ne, kas lielos vilcienos bija uzņēmušies risku, ja, paši uz sevi, vienkārši tikai tādēļ, ka viņiem gribējās dot no tā peļņa. Rezultāts, protams, bija tāds, ka šis risks, kas bija dažu cilvēku risks, vai ne, beigās šī riska negatīvās seks skāra mūs visus globālā mērogā. Tieši tādā pašā veidā arī, ja mēs runājam par to pašu kodola enerģijas izmantošanu. Tā ir arī viena no lietām, kas ir sociāla veida risks, ja proti, ka nu, ir ļaudis, kas ir no tā teikt iestājās un ir gatavi atbalstīt šīs iniciatīvas ar kodola elektrostacijām. Vienlaikus, protams, ja iestājās šīs negatīvās seks, tad tas skar visus. Un šādu te risku ir aizvien vairāk un vairāk, ieskaitot dažādu veidu riskus, kas attiecās uz indivīdu, kas attiecās, nezinu, uz tādām lietām kā, nezinu, tur mobilo telefonu starojums, ja vēlaties, vai ne? Kas ir, nu, lieta, kuru mēs katrs uzņemamies tajā brīdī, kad mēs lietojam savus mobilos telefonus. Līdz ar to, lai nogriezu to visu stāstu metinīt īsāku, daži, pie kā tas viss ved? Tas ved pie tā, ka pirmkārt, ja mēs gribam runāt par cilvēku drošību, mums ir jārunā par jau iepriekš minētās Žanetes skēmas, ietveros, es paiešu metinīt uz priekšu, šo pārklāšanās sfēru starp valstu un indivīdu, tad mums ir jārunā par trim lietām, kas tad arī ir šie drošības starpnieki, kas lielā kuru darbība ļoti lielā mērā ietekmē cilvēku drošību. Pirmām kārtām tā ir izglītošana, ļoti plašā šī vārda nozīmē attiecībā uz to, kādus riskus cilvēkam vajag uzņemties, kādus ne, lai cilvēks var izdarīt autonomu lēmumu. Tas ir pirmkārt tā ir tie starpnieki, kas nodarbojas ar cilvēka autonoma lēmuma stimulēšanu, piemēram, skolā apstāstot, nezinu, visu sākot ar dzimumu audzināšanu un beidzot ar dažādiem jautājumiem, kas skar tur no vidas drošību un tā tālāk, bet arī no dažādu veidu konsultācijas. Piemēram, viena no lietām, ko pie mums saka mūsu uzņēmēji, kādēļ pie mums ļoti bieži notiek nepamatot uzņēmumu bankrotu, ir tas, ka uzņēmēji nepamatot riskē tādēļ, ka viņiem nav pietiekoša informācija par nodokļu sistēmas darbu, kas ir Latvijā pietiekoši sarežģīta un tā tālāk. Tas ir viens klasisks piemērs, kas ir vienkārši izkrītošana, kas ir viens no tā teikt, ja mēs vēlamies drošu sabiedrību, tad sabiedrība ir jābūt izglītotai par riskiem arī attiecībā uz indivīdiem. Ja? Otrām kārtām risku novēršana un mīkstināšana, pirmkārt, no, jebkura sabiedrība ierobežo tādus vai citus riskus. Ja? No, piemēram, risku braukt 180 km stundā pa, nezinu, Daugavpils šosei, ja, ierobežo mūsu valsts ar ceļu policijas palīdzību, kas ir pilnīgi pamat, bet tas ir tiešām riski ierobežošana, tas ir viens no veidiem, bet tas ir vienkārši, nu, kā lai to saka, ikdienas piemērs, lai pastāstītu. No otras puses, protams, tā ir risku negatīvo seku mīkstināšana tādā veidā, ar ko arī valsts nodarbojās, proti, kas ir visas šīs sociālās apdrošināšanas schēmas, proti, ja es zaudēju darbu, lai es automātiski, tā teikt, nezaudēju savus ienākumus un sociālo statusu, lai mans, tā teikt, ienākumu līmenis saglabājās vairāk vai mazāk tas pats. Visbeidzot, trešais tāds lielais riska starpnieks ir komunikācija, proti tas, kādus riskus pie mums, un te man liekas, Gatis tam pieskārās jau iepriekš, kādus riskus pie mums aktualizē mūsu publiskā telpa un kādus nē. Proti, tas ir jautājums, kādi aspekti tiek padarīti pie mums par, noteiksim, tur drošības jautājumiem un kādus, noteiksim, tas ir tas jautājums par to sekuritizāciju, kas starptautisko attiecību kontekstā saukto šī drošībiskošana, riska socioloģijas kontekstā tas sauktos kā riska komunikācija, ja, proti, kādā veidā valdība, un te, man liekas, otrajā, mūsu šīs dienas tikšanās daļā Bārskundze runās par, proti, par valdības komunikāciju, kādā veidā valdības komunikācija ietekmē cilvēku drošības izjūtu, jo atsevišķos veidos, kā mēs to redzam, no, kā, lai to saka, ne tikai valdība, bet, protams, arī daudz citu sociālajie aktori no, ar savu komunikāciju ļoti bieži, no, tā teikt, rāda veselu virkni ar dažādiem nepamatotiem draudiem.
Līdz ar to, kas pēc tam kļūst par reāliem, tāpēc, ka cilvēki to sāk uztvert kā draudz. Nu, lūk, man varbūt būtu šis tas sarāms par dažām konsekvencēm, bet es droši vien atturēšos no tā un atstāšu to diskusijai. Līdz ar to paldies. Tā, labi. Ķersimies pie nākamā. Jautājumu. Juris Krūmiņš runās par depopulāciju.